Mēs esam atbraukuši uz dabas parku. Ir nenormāli labs laiks, skatieties kādas debesis augšā. Ne viena mākoņa, jau vesela nedēļa. Un šobrīd esam 11 km nost no pilsētas. Ir karantīnas laiks, neviens nekur nebrauc. Bet pasirdies te viena mašīna, protams mūsējā. Tur vēl divas mašīnas aizmugurē. Šitas te ir tas Reeling Glen. Informācijas nulla. Šobrīd ieslēdz stabilizāciju. Pastīsimies, kā tad filmējās ar stabilizāciju, jo pirmīt bija bez. Vienīgais tas, kad tad, kad ir stabilizācija, tad es nevaru regulēt leņķus. Visu laiku ir, nu, leņķis domāts ir šaurāk, platāk. Un vienkārši tāds ir, kāds ir. Bet tas video ir tā kā pa slēdēm tā kā ar stedīkam. Tādā ziņā labi. Jā. Un dzīves višķi tā kā pavelk, viņš lēnām pievelkās klāt. Tā bišķi sāniem ātri parauk, ja bišķi tā lēnām. Labrīt, cienītā. Labrīt. Pūzlīti mums liek. Un ko? Jāgaida ir otra ģimene. Mēs esam divas šobrīd atbraukuši. Viss ir kluss un mierīgs. Bērni slidinājās pa kalnu uz leju. Mums visiem ir acīs šodien līdz. Un šodien mēs sarunājamies. Neko Jānis iet lejā. Jāni, tu eji otrreiz lejā? Nu, nākās, jā. Cik lūs ir tāds? Man nav atjūtas. Kas tev nav? Kā tie divi sarunājās tu? Tev pici, nespratum pici. Man tikai 5 mājas. Jā. Nu, pirnā. Varētu uzkāpt tur pasēdēt. Nē, kamēr viņi sarunā. Bet sāksim ar šito vietu. O, aidiet, apsēdīsimies te. Cerams, ka viņš nenolūzīs. Nē, šitas izturīts. Jā. Forši īstenībā tāds miers un klusums. Pasies, kur viņi kāpties īkā. Un pēc teņa pa šajien šļūts lejā. Vienkārši super. Henijā, nāc augšā. Ko tu dari tagad? Nāc jurp, māsa. Nā, skaties, Henijā. Ej uz turien, tur pie starp kociņiem mazajiem. Tu varēsi tur? Jā, vēl tā augšā. Jā, es tevi redzu, ka tas ir slikti. Es nezinu, es redzu, vai nu viņu, vai arī redzu. Es redzu visus. No, Janka, vēl tā augšā pa taisnā. Ar kuri man kūtīs? Jā, nu vēl tā pa taisnā augšā. Nedrīk. Mēģinās. Nē. Nāc do roku. Un nenāc, nekāpoš lejā. Yes, because your dad can... If you find one, I will go.
Kāžu? Tētī, man ir 5 metri, es neko nevaru dzirdēt. Tu man nedzirdi? Tagad es dzirdu, bet tev ir, tik. Ko tu sāc, tu tiešā redzamība reku viņš ir? Kā pa augšā vila? Mēs ejam visi kopā, pēc tam varēsim braukāt lejā. Došu man roku. Jānis nāk augšā. Pēc tam. Kā pa augšā, puisi? Jūs ejat samklēt, ko mammas ir? This is Sparta! BOOM! Ē! Saplīs? Jā. Video nofilmē. A kas tev tās ir pa šitiem te? Kas tev tas tāds? Lai nu jālūk zātījāra. Tu redzēji, kā viņš izdomās? Forši, davai. Kur ir plāns iet? Tur. Kur tās viņas tur bija? Bet mēs varam tā aiziet. Augšu pietnie klāt. Apkaļ nākot ne te varam. Un sākumu aiziem uz galam teci, cik tālu var aiziet. Jā, uz sauc meitenēm. Cik tālu jūs esat? Skaidrs. Jūs esat garām tā mājām jau sanāk, ja sen jau? Mēs tagad jā esam garām tā lielā pēdējā mājā. Bāc, zari kaut kādi. Mēs esam mežā, mēs kaut kāds klints te atradām, dodamies lēnā garā tajā virzienā. Jūs domājat tīkas? Viņi pa vidus ar mums. Es tev mājā parādīšu, es vēl filmēju pirēs bišķi mums laikam. Ā, tas ir te, kur mēs bijām? Jā, man tā liek. Mēs te kāpām augšā. Šeit vai? Nu, jā, bet pa šitajā... Jo tā... Mēs bijām bišķi katru, ka es topus, jo es te lejā tiltiņu redzēju kaut kur. Tur mēs bijām? Nē, vairāk topus. Bet kā mēs varam uz ūdens vidumam otrā pusē nonākt? Tā mums jāiet tur ir. Kur mēs jāti pie gājām? Kas te galā ir? Ne. Leo, pagāj, palēdzēt man pa piecu. Ļoti uzmanīgi, redzēt, es jau uzsēt. Nē, te mēs neesam bijuši. Te mēs, Janka, neesam bijuši. Es domāju, mēs esam jau otrā pusē. Bāc, kas pa... Es domāju, ka zinu, ko mums te vajadzēja. Nu? Strīķu līdz nākamreiz. Jā? Pagaidi, neej tuvāk vili. Stop, stop. Tev var... Pretī, paskies, kas tev pa klindīm. Mēs tu... Māja ir paša augšā. Bet tā ir ritīgi vasarnīca jau. Kai tu dzīvi ir baigi bīstami, jo gadījumā tu pāli jāpils, ka tu ir nograms lejā tā kā frūts. Jā, jāmēģina, nu, paņem tā māja, pasies, ko viņa ir augšā. Redzi? Pagaidi, es vēl esmu pārslēgšu. Nu, tagad es varu pievilkt. Tā ir vesela siltumnīca, jau klausies. Baigā. Pagaidiet. Lai te tiktu lejā. Un tā var mēģināt kāp lejā. A cik tālu es, cik es tu varu iet? Nav tā, ka tur apakšā ir tā kā tā. Es baigi ceru, ka nē. Bet nevar būt, jo sakni tā, hei, skāsē, kas tur lejā darās. Bīņ, ka te varētu nolaist lejā strīķi, ne, un pastīdot. Baigi šolts arī, ka kaut kādu ūdens kritumu varētu būt vai apmeņ. Tur jau ides, te mums jāiet pa turienu apkārt, pa to taciņu jāiet lejā. Jā, un tam mēs redzēsim, kur tur lejā tie ūdens kritumi bija. Davējam tur apakaļ. Vai arī paējam uz priekšu uz tam tiltiem paskatāmies. Nu, jā. Ejam apakaļ. Bļiņas ir ārā, ne? Te ir baigās iespējas izklaidēm pieaugušiem. Bez bērniem viennozīmīgi. Jā. Bērns, es te negribu šeit tuvāk laist tām kraujām. Meža vidū, kā saka, ne no kurienes uzrodās šitādas kraujas, nu. K
Kaut kas jau tur kliedz, tur sīkie ūdens gritumi ir. Tajā galā. Pasies, Jānis, man kadrā ir. Neko nevar saprast, vienīgi koki. Ar tā kā racīm skatās, tu jau redzi vēl debesis un viss. Tad ir, tad ir jādara. Un jātais šitā. O. Platāks leņķis. Tad var debesis redzēt. Tas mēram tā kā racīm jau, ko redz. Tagad ir bez stabilizācijas. Būtu stedīkums, bet mežā stedīkums ir nothing. Kur tu bandūru valkāt līdz tā rācija jau nav normāli, ko ielikt. O, prātīgi. Vai tāds normāli tur, kur ir kabat? Tavai citos te kaut ko pļāpāt? Ceļa sargas, elkoņa sargas, tev var maukt pa klintīm. Gandrīz. Ir jau tās speciālās bītas. Man mājās laikam viens pār bītas, kuras nepilīt no zariem no kā. Vienīgi draugtīgi plāni, bet viņas lāks arī nepilīt. Ejam te lejā, skatāmies, kas tālāk ir. Lejā. Pa taciņu. Bet ir arī kaut kas čāls, šalts. Tur atkal kaut kas. Tur lejā, jā, bet tiltiņi. Tie tiltiņi, kur mēs bijām? Nē. Tie ir tu to aizmugurā. Tie ir prom aizmugurā. A te kaut kas cits ir. Te kaut kas šalts nenormāli. Es pilnīgi no šejienes varu dzirdēt. Es redzu viņu. Es arī redzu. Tur lejā. Reku kustās, es ievelku kamerā iekšā. Reku kustās ūdens. Reku, ja var kaut kādu taciņu domāt, tikai sīkiem bailīt ar kātu reļu. Pagaidi, paskies vai sīkiem nekā. Paskīšos, kas tu lejā. Nē. Pagaidām te augšā ap divu. Te jau var nošļūkt ar šļūkušu lejā. Ir viena problēma, ka tur pie tā koka uzreiz stāvums ir lejā. Tur ir čauta. Mēs esam, nu kā, mēs esam mežā kaut ko. Kur jūs esat? Ļoti labi. Mēs arī virzamies tajā pašā virzienā, kur jūs tikai pa mežu. Taciņi te iet. Ja jūs ejat pa ceļu, tad jums drīz sanāk, ka jāiet uz leju un būs tāds tā kā akmens tiltiņš. Tu tāds mēs ejam tam it kā akmens tiltiņam pāri kalnā. Oh. Bet nu vēl kā nevarētu būt. Nu, varbūt. Bet te baigi šalts klausies. A, tu ūdens kritumu dzirdi kā šalts? Skaidrs, tad jūs neesat tur. Ej, tu nost, vecīt. Ot, šito ir skats. Te jau varētu kaut kur apsieties un brislējā būtu apa. Apa un normāls biks. Striķi piemadumu. Un lai jums tam tāpat augšā. Jā, pa striķi, satkamī striķi, satīni iet tālāk. Cik tad tur vajag 40 metrus? Galvenais, lai kāds neatnāk un tad, kad mēs esam kalnu vidū, lai neatcien, neatcien vaļā. Ejam? Ejam, bērni. Vili? Davai, davai, davai. Skaties prātīgi ar tiem puļķiem. Neizbokst acis viens otram, tur vicinājieties. Un stāst visu laiku par citīm. Bet bērns savā starpā sarunājas angliski. Tas jau ir. Es nezinu pie kādiem tiltiem. Pie kādiem tiltiem saulis esat tur? Nē, kādam. Mēs kādam kalnā dzirdam kaut kā trūks. Jo mēs ejam tajā virzienā, mums tur ūdens kritums ir. Bet tas ir lejā. Mēs lejā netiekam pārāk stāvus tevi. Mēs pat taciņi ejam. Varētu būt, ka mēs satiksimies. Ja jūs esat mežā, tad mēs satiksimies. Mēs jau neesam mežā. Tik tā, mēs turējām būt šitā baigu vidīgā vietu, kur mēs kāpam okolīt. Ok, my siren. My siren went off somewhere there. Nē, mēs neredzam asfalt. Es nezinu, kur mēs ejam. Es esmu te buļa.
Leo, Leo. Nu, būs tas ir labi. Tā nav tā vieta, Jāni. Tā ir apakaļ tur. Mums, kur ir upe. Ievilksim tuvāk. Nā, vēl bišķiņi, vēl bišķiņi tuvāk. Tā. Nu, tas ir maksimāli. Jā, 10 reizes. Arī, ka ūdens var, var redzēt, ka burbuļo. Un tad mēs darām šitā ar vienu mājienu. Puk! Un esam apakaļ. Tā, turpinam iet. Reku ir mums, ne? Tā, šitā vajag darīt. Tā, ka tu gāji visu laiku spriedz, kad tu pagriezies pa labi. Es noiešu tur lejā. Pusē visu laiku bija meši, mēs tieši gadu pašu meši, mēs pašu krauļi ejam tālāk pa to upi. Ok, wait, I'm going to go. Mēs tagad apgāvēsimies, mēs ceļu visu laiku spriekšu. Tur ir saimniecības, un tagad mēs atstāsāmies. Nāk lejā prātīgi, lēnām. Baig labais skats. Tagad aigri runāju, bišķi jāpagriež klusā, tad cilvēk. Es arī te maisos ar saviem sakariem pa vidu. Lauku smuki ir. Te pavisam jāuztais fotogrāfijas pāri šajā vietā. O? Хорошо. Nu, reku, viņš ir tas ūdens kritums, šitas. Tik jau tu... Es gribu, nu, es tur tālāk, es nezinu, es tur varu štikt. Būt cik grēt varētu, ne? Ja būtu tantai riteņi, nu jā, tad jau jā. Tā, man jau ir tā grūti, kad es vēl filmēju. Jā. Šitas jau ir nogrūvums īstenībā. Jā? Nu jā, te jau... Pagais bišķi izslēgš telefonu ārā, citādā nevar. Tur? Būtu kras. Nu, pamēģini. Vili, pamūs malā bišķi, nekas koks tev aiz mugurstu. Bēliņu? Tā ir bišķi nostāk. Nenāc aiz manis, viņš uz tās ceku Jānis tur iet. Viņš to bērzu izkusnāk. Tieši zem viņa es tagad. Un tas arī viss. Tu var tikt vienīgi uz tiem akmeņiem virsū, re, kur tu ir. Skaties, ko es tev rādu. Neskatās. Viņš nedzird, tas ūdens šalts. Bet es iešu šitā pusi. Es nezinu, vai... Ā, re, kur tur taciņi iet tev. Jā? Jā, uz augšu. Re, kur iet taciņi vijās. Mošīt mēs pa taciņu varam iet tur. Davai, ejam pacīties. Kāpienu zveik. Es domāju, ka tur tālāk jābūt nopietniem ūdens kritumiem. Jā, būt. Pagais ir pafilmēt šito, te briez mani. Nu, viņš nefokusē man. Pamēģināsim savādā. Domāju, fokusā tur, o, šitā. Ir. Nu? Ai, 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 es lūtu aizbaidīšu savu jauno draugu. Un tā tik sāksies pasākums. Davai vēl, Andres, prom, ietiek tev te. Reku ūdens kritums ir, jā. Es gribu noiet bišķi zemāk. Nošļūkā tur lejā. Jā, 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 reku tur vēl viens tālāk ir.
pavilksim. Tur var noiet tālāk lēznāks, lai eka te vēl viens ir. Skaties, kā mēs varam izdarīt tev. Mēs varam iet tur, un tur ir tāds lēzens lejā. Pa turien varam mēģināt. Šitas ir viens, jā. Leo, lēdzam. Mēs esam pilnīgā bedrē un mums dzird. Mums ir labi. Mēs atradām vēl vienu ūdeni. Mēs esam pilnīgi lejā. Baigi smukie skats šeit ir. Davai, lai kaut kur tad nostāties te, kur smuki ir. Baigi tur pakāp tev to pusi. Tad es pārslēgšos tiesas fotorežīmu, šis ir video režīms ar iespējām fotografēt. Nevien viņš tik precīzi un labi fotografijas tais. Bet nu tas būs pēc tam. Viss reiz būs. Pret saules vanāk. Jā, tur tālāk ēnā ir. Jūs esat pārliecināk, mēs mācīm par šo pašu vietu apakaļ? Viņi beidzot koks palai daļā. Jā. Es zinu, jo jūs pat arī nenāksiet, jūs atnāksiet speciāli atpakaļ pakaļ kokiem. Labi ir! Tu viņās. Es izslēgšu ārā kameru bišķi. Tā, te mēs izfotografējāmies jau. Tagad mēs iesim atpakaļ. Es mēģināšu kaut kādā veidā iet. Met vēl dēls iekšā. Iemet vēl vienu akmeni. Jānoķer mani bildi šajā momentā. Tad reku te ir paņem šitos, te, kādu no šiem. Nu, nu met tajā dziļākajā vietā iekšā. Vili pagriezies. Ejam. Kur Jānis palika ar Leo? Kur viņi ap divi palika? Viņi, man liekas, ka nogāja te pa pašu to upes krastu. Ejam. Vai tu prātīgi dās? Es jau domāju, ka var kāpt uz akmeņiem virsū. Šitā mēs varam iet vēl. Pa upes gulsni. Es veiktu, viņi redz jau viņus. Ko dari? Manu nāzi. Tavu nāzi taisi? Tas būs labs, jā. Galvenais nesadurt viens otru. Tad jau būs labi. Mēs esam atnākuši jau šajien. Reku te, Jānis jau ieraudzīvis, saka, ka tur sākās. Man arī jāpiet to. Te kā, lai mēs lejāpiet? O. Te baigais tāds kāpim. To arī mēs dzirdējām tur lejā. Jā? Un viss jau pakāpt var te čuč. Te gar malu es domāju, ka var pakāpt. No sākuma viens. Sīkos pagaidām varbūt nelaist tu. Es mazliet. Tu viņi man baigi kūdzēt kāpim. Jā. Skaisti te ir. Te ir skaisti. Slīd nenormāli. Ko viņi runā? Viņas kaut ko runā? Halo, halo. Kur viņas ir? Tur pie tās galvenās atmiņas, kur viņas izmēr. Ā, a tad mēs varam iet atpakaļ. Viņas jāiet domā. Nu? Domā? Te var tikt. Tu pamēģināšu. Nu, es esmu nokāpstu lejā.
Skatās te? Vili, skaties te! Domāju, ka jā. Jāpņem lielāku ekrānu, to plato leņķi. Šādi nedabīgi, man liekas, bišķiņ taisi, bet nu... Saprast var. Mums ir doma uzkāpt tur apkaļ augšā. Ej, ka te pa pašu augšu aiziet tur un nokāpt tur lejā, jo gribas. Te, kur tur šitā līnija. O. Un tur notiek lejā ar ūdenskritums, pievūkšu tuvākiņu. Te, kur šitā līnija, ko mēs tagad redzam. Kur man pirksts ir. O. Šitā te. Tāpēc mēs tā noteikti darīsim. Tas video jau būs interesants, tu viņš tās saraustīts, laikam mani tas... Normāli tiks, viņš mori. Jā, un tad var normāli iet. Normāli. Opa. Ai, tā. Tu atnāc apsēst, kas te darās, Jāni? Dur roku. Uj, jopču! Es tev saku, frātīgi galvu. Skaties. Nē, nē. Uj, jo! Atzies, kas pa koķiem vizaudz te tāds višņi. Pašā kalna galā, bet tas muks skat ir. Ja tu var paieties turien, nevienas pišķi pat tā paņems. Bet te jau var, skaties, kur es esmu nostājies jau. Ej, nos, man šitas skats ir labs. Šitas ir jau labs skats. Tā. Forši, jā. Mēs šobrīd ejam lejā. Par šitādu taciņu. Rēk, kas tur lejā pa ūdens kritu mums ir. Tā ir galvenais, lai nepaslīd, tad ir ai, ai. Kas tur ir? Aizmirsām signu paņemt. Un? Parasti viņa guļa viņa nepaņem, šoreiz mēs aizmirsām viņa paņemt. Ā, signu zvanī? Vakar ir kā sarnāti viņi. Viņi tik bieži jums ir aizbojusies, laikam jūs esat pieraduši jau, ja? Kad viņas nav. Baigi stāvs izskatās, jā. Mošanam mēs neejam tad lejā. Reku, es redzu, ka tu viņi tie ūdens. Jā, a moši tad tiekam lejā klausies. No kad grafē tev? Ļoti. Skaties tevi. Netiekam galīgi lejā tur? Pagaidz, pilu, pagaidz augšā stāv. Baigais stāv un stāv pusē tālāk netiek. Tur vēl stāvā. Un tur vēl stāvā. Tie ūdens kritumi tādi maziņi īstenībā. Vajadzētu jau kaut kādā laikā tik, kad pavasars sniegs, kad ir kūst. Tad noteikti vairāk te ir, bet tad viss te ir slapš atkal. Jā, nu. Pakāpjam to pusi. Ja te ir vienās ielēs, tur ir ielēja. Te ir kalns, tad reku, tur ir ielēja. Tur, tā. A, tur ir kalns augšā atkal. Lielu tu esi? Devai aiziet. Man rācija runā. Kā tur izskatās, Jāni? Tur ir vēl viena upele? Jā. Tas sanāk, ka divas upes ir. Viņas krustojās un tur ir ūdens kitamies. O. Nu, ko, tad ejam apakaļ, klausies? Te vajag strīt, un te jābrot, mums nezinu, divi tā prieta. Jā. Jāsarnā vēl kāds, kurš ir gatavs kaut ko tādu. Kur tādas var dabūt? Kas ir gatavs tādām izvirtībām, ne, bet ekstrēm.
Tas jau kaut kā nav izvietības galīgi. Dagad ir Kāpjam augšā, bērni. Ejam apakaļ, Vilu. Mums nav izvēles. Tuviņās mums meitenes sāks bombardēt, ka viņi ir pie mašīnas, un tā tik sāksies. Un mēs vēl neesam izkustējušies. O! Jā, rekvīt. A te mēs bijām lejā, nebijām? Nē, te jau mēs netiekam lejā, jā. Ejam apakaļ. Tā. Mēs ejam tādā pašā veidā apakaļ. Kā atnācām. Tāds kāpiens bišķiņ bija. Bet bija labi. Vai, kur es esmu jau. Es esmu uz tāds vītenis, kas vijās uz augšu. Šitādām pusmižušām mežā. Nu, dēls, kā ir. Kā? Atpūtīsies? Jau uzsauc. Mam naču Vili starpā. Vili, nāc te starpā. Starp mani un Jāni. Nu, cik tālu jūs esat jau pie mašīnām jau? Halo, halo. Jā, mēs esam mašīnā. Skaidrs tagad varēja dzirdēt. Mēs esam pie mašīnā. Es sapratu, jā, paldies. Mēs ejam, mēs drīz būsim pie tā krustojuma, kur mēs izšķirāmies. Jūs aizgājat pasaulē, mēs pa tāku. Un tad mēs jau arī pie mašīnām, cik tur mēs stāvam. Kamēr jums te ir atsēsties un darbēties, es cikiem ar mūsu fiksēsim pēc dzīves? Piezinu! Tieši tas patīdēs! Tāpēc tās fiksēsēt pārgūt, jo no viņām ir palikuši tikai divas tās. Nu jā, es sapratu. Ot, mēs ejam apakaļ. Tā, mēs ejam bišķiņ pa citsē apakaļ. Jo mēs gājām tur. Pa to mežu tādā veidā. Tagad mēs ejam šeit. Bišķi pa taisno. Bet arī labi. Būsim bišķi ātrāk pa mašīnām. Ir plāns. Man arī Āna aizbraukt. Pakaļ. Vēl vienai meitenē. Kuru, kā saka, aizmirš paņemt no rīta. Sīkiem pēl laika ar mamām, lai paliek pie mašīnas. Pāēd kā reiz un tā. Jo laiks reāli labs, kaut kā 20 grādi točinārā. Un silts ir normāli. Saule aizvēž. Ejiet, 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 ap divu. Visātrāk kusties. Un tas pa piepēm. Maiks mo. Nē, piepīt. Jā, nē. Kā sauc tos cilvēks, kas lasa pieps? Kā sauc tos cilvēks, kas lasa pieps? Nu, tos, kas lasa pieps, kā viņi sauc? Piepisti tie ir. Kas tie ir, viņš saka? Tie ir piepisti. Ir sportisti? Nu, tad būs ar sportu. O, šitā mēs bijām, šito vietu es pazīstu. Šitā vietā mēs kāpām augšā, atrieši. Jā. Rekot uz plotu. Jā, jā, šitā ir tas labais. Te jau striķi nevajag, te var tā patās. Mēs varam vismaz. Kāds viens otrs varbūt neko. Leo, re, mēs te kāpām augšā. Šeit tavs tētis ar mani. Un es, Vili, ar Leo, ar tavu tēti. Mēs te kāpām augšā, jo te ir interesanti. Tu viņās jau būsim pie masīnas. O, dzirdi jau kaut kas kliedz un motociklas rūc. Nav vairs tālu. Var dzirdēt kamerā? Tu viņās uzsaukšiņā.
Pat trāci. Jums tur motociklu braukā? Nē, mašīna. Rūts kā mocītis, es dzirdēju. Nē, mašīna piebrauc. Noteikti uz kādu pusotru cilindru tik strādā dzinējs. Tur ir trīs cilindrotēji. Ā, nu jā, nu tie jau rūts, skaidrs. Trīs riteņbraucēji. Tā bija tāda skaņa tāda. Tieši tā kā mocīts. Bet, nu... Mocīts var pabrauc garām. Ā, reči, nu tāda jau man bija taisnība. Man dzirdi vēl nav pievīlusi. Es teicu, ka bija. O, jā. Skati labi. Skaista diena, saulaina. Vispār fotografijas perfekts varētu sanākt. Kur viņa ir, ka tur lejā iet. Tā, lūk. Ko? Es lieku rāciju kabatā. Lieku rāciju kabatā un... Kur mežā? Ā, reku, te jau taki ir. Labi, es lieku telefonu anosītā. Ā, toču neko riteņbraucē ir. Jā. Labi, es lieku mūsu telefonu, tādā grūti filmēt. Kas tev tur, Leo, skan? Kas tāda mūzika. Sēra mūzika? Kāds nomirs ir? Nē. Jā, es lēdzu man arī mūzika. A, man nav mūzikas. Jūkstas. 89, cik tur ir tas FM? Un kā tur? Labi, pusskanēsim. Kaut kāds murks. Nevar saprast. Labi ir. 97,4. Kas tā pa kastu pie koka? Tas ir kaut kāds... Jo viņi ir noblūķēji. Ā, gudrinieki. Noblūķēji taustiņas un brīnās. Jā, baigi. 90. 97,4. Tas ir MFA. Jā, es zinu. Es saprotu. Pasties. Pagaid. Jau, es vēl runātu un tev aptrūkstās, jā? Jā, jā. Es jau tā darīju. Es darbā, kas sēdēju, klausies, ko jūs tur runājat Miteksā. Un tajā brīdī, kad jūs runājat... Jā, es uzlieku rādio un tajā brīdī, kad jūs runājat, tad jūs runājat. Nu, mēs ar to iet kā. Mēs jau jūs redz. Es ar viņu redz. Nu, redz. Nu, redz. Un kur te pārkā aiga? Reku, te bija šajā vietā, viņa bija. Te. Reku, vieta. Iedomājies, te, ko viņa te sēž. Viņa jau nesēdēs uz koka. Tu negrib apēst, ja? Kas tas tāds ir? Durvīm. Tas ir healthy, tur berries ir iekšā. Jūs paliksiet te, un mēs ar Jāni aizmēkšam. Pakaļ signē. A, tu neēdīsi? Tas nav. Un tādi jūs sagā. Nē, tādi un tādi. Es tev uzstēlēšu anteni. Jā? Es tev uzstēlēšu anteni, pieslēgšu rāciju. Un tu pamēģi. Nu nevajag sēdēt pie papās. Kā? Mam. Jā? Mājās? Tu laižam? Laižam. Stirna. Tā bija stirniņa. Tā pa kalniem iet, tā kā vispār nejūt, ka viņi te būtu. Tā kā pa zemi. Nu, māsiņ.
Nu, kas ir runā? Es klausos. Es runā. Nu, tā runā. Jā. Mēs stirni ieraudzījām. Kalna galā, mežā. Aizbaidīju stirniņu. Tiešām. Jā. Jā. Mēs visi redzējām. Domāju. Zivis neredzēju. Tā mēs turpinām staigāt pa mežu. Bijām jau uz mašīnu. Bijām aizbraukuši līdz. Invernisa. Nu, klausos, māsiņa. Neklaus. Patestējām anteni. Un izrādās, ka var dzirdēt gan uz parasto pātāku ziņu. Kad dziedamā? Gan uz to anteni. Visam, kuriem ir rācijas, dzird. Nē, tu. Dzird, jā. Skatos māsu, ka tu esi pie rācijas tikus. Tiešām, tiešām. Piepe. To, ko es pirmīt nomet, to tu pacēli. Tad nes mammai. Reku, vēl vienu paņem vilu. To. Paņem to arī. Jā. Nes mammai vilu, nepazaudē tikai. Ja tev būs pasmāk, tad es paņemšu. Noliec viņus pagaidām te patās. Nāksim apkārt paņems. Mēs pa šeit arī nāksim, jā. Nu tā piepe. Smaržo tikai. Smaržo. Nu viņi jau skaitās sēni, jā, dēls. Pareizi cā. Un te atkal jāka jāvelk nost. Janka, te jāka laikam jāka būs jāvelk nost, es tā saprotu. Nu, tas. Es domāju, ka viņi kaut kur tas gomas atspiedīsies un viņi nošļūks no tā gomi lejā. Un pakaļas no... Ko viņi tur veidojas? Viņi teikt piesēja to gomi ar sevi. Viņiem ir kaitas šobrīd. Tā ir tā drošības jostas tā saprot. Es domāju, vispār viņi neko neaizbrauks. Es nezinu, Leo sēž. Vēl jau projām. Kaut ko cenšās stumt. Es nesaprotu, ko tas Leo dar. Iestumies lec virsā! Tāpēc, ka vīles nav aizmigurē. Un nu jāra, ka nošķīlis nav. Ideja viņiem bija. Un nebija nepareizi pausies. Tas domas ir līdz. Ja vīles apsēstos aizmigurē, tad tas galvas priekšējais būtu augšā. Un viņš nevar tad iedurties. Bet viņiem pašiem tas jāspīpē. Viņi jau paši to arī spīpē. Tā, domā, kāpēc viņi sēž un viņi virsīt. Tāpēc vēl kā plās. Man vispār patīk šie komentāri, jo. Tā kā kaut kādā, zini, sporta studijā, jā. Bet kur tu mūsdienās kaut ko tādu ieraudzīt? Tas ir tik vienmēr zemīgā. Tu pasaki, lūdzu, kur tu, Jāni, kur tu kaut ko šitādi ieraudzīt? Un šeit mežā var tev visu kaut ko redzēt. Viņiem no tā augs, redzēt? Es nevienu bērnu neesmu redzējis, kur šitā ņemtos. Viņiem trūkst izdomas. Mūsu viņiem netrūkst. Bet mūsu viņiem netrūkst. Netrūkst. Viņi var no nekā izdarīt, ko tu uztaisīt. Man ļoti patīk, ka Leo ietevies viņu no mazām dienām. Mēs tad patēļu debesīs mākūnītes atgādina, kur tā un šo to. Un viņu apstādina, mēs pagājušajā gadā gājām. Mēs šitiem gājām. Viņi zin, ko izdarīja? Kas? Mans dēls. Kurš? Nu, čipas tā būs. Ideja pilnēs. Viņš paņēma gultas pārvalku. Ielika tajā iekšā kasti. Spilvana un taisījās pa trikām braukt lejā. Viņam ap divu renī brauc lejā. Divi renī. Ruta. Viņiem bobslejs ir. Ai, jūs durvis atesiet lejā. Nē, mums jau nav, mums ir tāds, tā kā tāds skapīts tur kā reizi. Es saku, tur jau
Un tās durvis jau taisās uz iekšņu, es zinu. Viņi tur pataisās stendā. Es jau galvenos neredzēju. Skats. Jau. Normāli nobrauc. Mājās braucam, Leo! Un še? Tā, jūs zeķis nos, bikses nos. Bet, ka tu gribēji zēst? Tas ir sveķi, ir sveķi, jā, jā, un šitas? Jā. Tie nāk mums tikai terpentīni. Izmazgāšu. Nu ko? Brauksim mājās. To, to, jā, tagad ir... Beidzot, jā? Jā, var viņam patīrīt, lūdzu. Jā, būsim atpūtušies. Kapitāli iztaigājamies, izlēkājamies pa kalniem, pa visām malām un pa lejām. Tā. Braucam mājās.